Re, viss ēters ir te! No 4. Līdz 6. klasē bērnam veidojas izpratni par sevi, par apkārtni, par sabiedriskajiem procesiem un par laiku. Piemēram, izzinot ģimenes vēsturi, bērns sāk ieraudzīt un iepazīt plašākus vēsturiskos notikumus, un viņam veidojas izpratni par šīm pārmaiņām. Mācību priekšmetu skaits un prasmes, kas šajā vecuma posmā jāapgūst, pieaug, un vēl kāda svarīga nianse – bērns kļūst par pusaudzi. Pusauģu gadu klāt, un meitenēm šobrīd tas vairāk jau iesākās 10 gados un ilgst līdz apmēram 14-15 gadiem. Un zēniem šobrīd tā kā tiek uzskatīts, ka iesākās 11,5 gadiem, un atšķirībā kā kuram ir tas augšanas ātrums, ja tad ir līdz 16 gadam līdz 18 gadiem. Un šis būs tas laiks, tādas mēģinājumi, nu, tā kā, jo nevar iemācīties izdarīt izvēli, nekļūdoties, neejot uz darbību un tad skatoties, kādas būs sekas. Šis ir laiks, kad bērniem ļoti būtiskas ir savstarpējās attiecības. Tāpēc sarunā par skolu var parādīties papildus temats, kādas ir manas attiecības ar vienaudžiem, vai man ir draugi, kā es sadarbojos ar bērniem skolā. Un šie ir jautājumi, kur bieži vien ģimenē ienāk tādi pārdzīvojumi, kad nesoks viss tā kā iecerēts. Šajā laikā ir jāpalīdz bērniem apzināties savas stiprās puses. Kas ir tas, ko es daru ar prieku? Kas ir mana prieka un gandarījuma avots? Vecākiem ir svarīgi palīdzēt bērniem saprast, kā risināt dažādas problēmu situācijas. Un vecāks ir tas, kurš modelē iespējamus tālākos soļus. Šis ir vecums, kad vecāki var izveidot veselīgu attieksmi pret pārbaudes darbiem. Pārbaudes darbs ir tāda kā regulāra auguma mērīšana, tikai zināšana un prasmju mērīšana. Un tas ir, mēs novēram un ejam tālāk. Mērķtiecība arī parādās jau šajā vecumā, tas ģimenes ietvarā. Un savukārt šīs prasmes lieliski papildinās to saturu, kas tiek īstenots skolā. Šis ir tas laiks, kad skolēni apgūst prasmi saprast laika ritējumu. Tas pats galvenais ir dot skolēnam iespēju saprast, ka skolēns ir novērtēts, ka skolēns nav tikai cilvēks, kuram mēs nododam zināšanas, bet ka tas ir cilvēks, kurš to par pilsoni ar savu viedokli, ar savu skatījumu. Skolēns pieņem atbildīgus un pamatotus lēmumus. Pieņems arī nepareizas lēmumus, kā ir jādod iespēju kļūdīties, ka kļūda nav negatīva parādība, kļūda ir mācīšanās sastāvdaļa. Līdz ar to tas būtu arī kaut kas ļoti svarīgi, ko skolēni iemācās šajā laikā par to, ka kā es jūtos, kad es kļūdos un ko es daru tajā brīdī.